Labrīt! No šodienas Stepija Brīvības pieminekļa Basteikalna parkā būs aplūkojams lielformāta fotoobjekts, kas tapis, protams, par to un ap to, ka Latvijas hokeja izlase izcīnīja bronzas medaļu. Un šorīt manu sarunu pievienojas šī objekta idejas autors Kristaps Štobis. Labrīt, Kristap! Labrīt! Vispirms jau, vai sanāca arī pašam tā aktīvi fanot līdz Latvijas hokeja izlasē? Jā, protams, kā jau visi Latvija, arī mēs skatījāmies hokeju, fanojām, pārdzīvojām, dzīvojām līdzi visiem mačiem un iedvesmojoties no grandiozām šīm uzvarām un vispār, kā tas viss attīstījās, gribējās arī mums dot savu artavu tajā visā emocijā. Un līdz ar to šobrīd te Basteikalna parkā tātad ir aplūkojams lielformāta fotoobjekts. Jau ierasts ir bijis, ka jūsu radītie darbi vairāk mūs iepriecina gada tumšajos mēnešos, izgaismojot Ziemassvētkus, bet tagad arī vasaras naktis tiks izgaismotas ar šo objektu. Kāds bija varbūt tas ceļš no idejas līdz realizācijai? Ceļš bija pavisam vienkārši, skatoties fināla spēli un tās emocijas vienkārši bija pāri pārēm, un kā jau visu Latviju mēs tam dzīvojam līdzi un priecājāmies, un likās, ka vajag kaut kā to emociju paturpināt, un kā lai to vislabāk izdarīt, man liekas, katram ar savu lietu, ko viņš dara, un mūsu gadījumā tā ir dekorācija radīšana, tā tad radījām šo gaismas objektu, kas noteikti vēl to emociju pacels un paturpinās visu vasaras garumā. Tas ir arī, tur ir gaismas instalācija, viņš strādā naktī, vislabāk ar gaismu un tā. Šorīt rīta agrumā mēs varam vērot kontūras šim te objektam, tātad tumsā to varēs jau redzēt krietni pa lielāko attālumu, bet kādi materiāli izmantot un raksturojot šo te objekta izmēru, tas ir visai tāds iespaidīgs un diezgan pamanāms. Jā, izmēri ir horizontāli vairāk par 3 metriem. Speciāli veidojām viņu nedaudz lielāku, kā teiksim, par prototipu ir ņemts mūsu vārdsargs Artūrs Šilovs, un uz tās bāzes veidot šī forma un siluets. Tad jā, viņam būtu jābūt pamanāmam jau no attāluma. Tad pat laikā skatījāmies, protams, veidojām viņu šai vietai, lai tas būtu arī simboliski brīvības pieminekļu tuvumā, jo šeit tik sagaidīta izlase, un tas šī mums ir svēta vieta, lai tas viss vēl turpinās. Jā, šī noteikti ir emocijām piepildīta vieta, gan sagaidot Latvijas hokeja izlasi, gan arī šodien noteikti svinīgi atklājot šo te objektu. Nedaudz atklājiet aizkulises, kas gaidāms dienā? Jā, 12. Dienā ar mazu svinīgu notikumu šeit pat Basteikalna tumā atklāsim šo mūsu vidas objektu. Piedalās arī hokejisti, lielie varoņi, kur varēsim vēlreiz pateikt viņiem paldies klātienē, varbūt sarunāt kādu autogrāfu iespējams. Un jā, pasākums solās būt mazs, bet